Re, viss ēters ir te! Rīgas sabiedriskā transporta biļeti turpmāk varēs iegādāties arī ar telefonu. Biļetes ir pieejamas gan Rīgas satiksmes, gan mobili lietotnēs. Pagaidām var iegādāties tikai viena brauciena biļetes. Tās var validēt, noskanējot transporta līdzekļos izvietotos QR kodus. Šādas uzlīmes Rīgas satiksme soli izvietot visos transporta līdzekļos līdz nedēļas beigām. Ja uzlīmes nav, lietotnēs var ievadīt arī transporta līdzekļa identifikācijas numuru. Mēs ļoti gaidīsim arī lietotāju atsauksmes, lai turpinātu strādāt pie uzlabojumiem un padarīt šo lietotni tiešām tādu plaši lietotu. Un pamazām, tas, kā Ķirša kungs teica, pamazām tas būtu ceļš, kā aiziet no šīm papīra biļetēm, no šīm plastika kartiņām, jau uz tādiem moderniem tehnoloģiskiem risinājumiem. Tie, protams, tiem, kuri to vēlēsies izmantot. Rīgas satiksme plāno pakāpeniski paplašināt biļešu klāstu mobilajā lietotnē, piemēram, ar stundas biļetēm. Pašlaik lietotnē nav iespējams biļetes iegādāties ar atlaidēm, kas ārkārtējās situācijas dēļ ir atceltas. Kodu biļešu ieviešana Rīgas satiksmē izmaksājas 230 000 eiro.